Cienījamie klātsošie, vispirms gribu pateikt jums sirsnīgu labrītu, jo man tikai nedaudziem no jums izdevās apsveicināties. Un tātad es gribu jums parādīt to cilvēku sejā, par ko mēs tagad runāsim, lai kā pietuvinātu šo dīvaino personību mums un mēģināt iztēloties aiz sejas viņa raksturu un viņa darbību. Un, protams, man ir jādomā par to tālo laiku, nu jau pirms 24 gadiem, kad mēs pilī atklājām hercogam Pēteriem veltīt izstādi, un tas bija sakarā ar viņa nāves 200. Gada dienu. Jā, toreiz viss bija vēl savādāk, tur ļoti svinīgi, tur bija liels daudzums ar bironu pēcnācējiem. Vēl bija dzīve pēdējā Saganas hercogena Violeta, kur nomira 3 gadus vēlāk, un tā kā tas viss man tā ir acis priekšā, un skaisti ir tas, ka mēs vēlreiz tam pieķeramies un jau kā dzimšanas jubilējai. Bet, lai parādītu šo cilvēku sejā, te uzreiz mēs saduramies ar to, ka to jau minēja, jā, doktora Lūse, ka viņa raksturs veidojās grūtajos apstākļos tur trimdā Sibīrijā, kas atstāja nospiedumus visu viņu mūžu un radīja ļoti lielu biklumu, nedrošību, neizšķīrību un to skaitā arī kaut kā dīvainu maz interesi par sevis atspoguļošanu portretos, kas tajā laikā tādā monarhistiskā galmā tomēr bija pilnīgi obligāta parādība. Tā. Mums ir tā jaukā iespēja redzēt viņu jau bērnībā. Jau tika pieminēts tas, jā, cik agri viņš saņēma šo te brīnišķīgo apakšpulkvežu pakāpi, un te viņš ir 739. Gadā tālots šajā uniformā. Un, nu, mēs liekam Luja Karavak ar jautājumu zīmēs pieklājības. Bet es esmu pilnīgi pārliecināts, ka tas ir īsts Karavaks, un nevis viņa darbnīca, jo, teiksim, ja valdnieka portrets atkārtoja tiražēja vienkārši tāpēc, ka tie bija vajadzīgi dāvanām vai viņa karājās kaut kādās kancelējās, tad bērna portrets, nu, būtībā neizraisīja tādu interesu un vairāk varēja būt nozīmīgs tieši pašai ģimenei, kā tas droši vien arī bija šajā gadījumā. Tā kā patiešām skaists portrets vēl ir viens viņa portrets, bet tāds pusmītisks. Pa ko jau pirms gadiem 45 mums teica, ja Pavlovskis pilī ir tāds maziņš portretiņš, bet mēs tā arī viņu nesadabojam, vai tāds tiešām reāli ir, jo uzreiz es gribu teikt, arī toreiz nebija viegla sadarbība ar Krievijas muzejiem, tur bija ļoti laipni cilvēki un jau kolēģi, bet ļoti bieži bija tāda profesionāla kreissirdība. Es minēšu tikai vienu, ka mums bija ļoti labas attiecības ar Ermitāžu Krievu nodaļas speciālistiem, bet man nelaika sieva Ieva, kur nodarbojās tieši ar portretiem un gatavoja jau tālajos laikos 18. Gadsimta portretu izstādi. Viņa nereiz netika Krievu nodaļas portretu kolekcijā, jo attiecīgi atbildīgā persona vienmēr bija vai nu slima vai atvaļinājumā vai šausmīgi aizņemt. Un tā arī nekad mēs tur nevarējām iekļūt. Tātad maz pasāžu. Un līdz ar to otrs portrets, kurš gan nav bērnība, bet jaunība, ja precīzāk, nu kā tur jaunība, bet pēc, visticamāk, atgriešanās no trimdas tulīt, kaut kādā 60. Gada sākumā varētu būt 62. Gadā, kad viņš ieradās Pēterburgā. Šis ir ļoti interesants portrets, tā ir fotogrāfija. Tā ir 870. Gada fotogrāfija, kad Pēterburgā notika ļoti liela vēsturiskā portreta izstāde. Un kas ir pavisam tam laikam, gan iz neiespējam, iznāca izstādes katalogs. Fotogrāfs Andrejs Luševs izdeva, nu ne jau milzīgā tirāžā, vairākos sējumos fotogrāfijas. Lapas ar fotogrāfijām, kur viss šīs te eksponētās bildes bija parādītas, sakārtotas tur pēc rangiem, un to starpā arī šis portrets. Un tur viņš ir bez komentāra par autoru, tad mēs dabūjām vēlā fotogrāfiju ar tādu parakstu K.V. Junkers ar jautājumu, 19. Gadsimts ar jautājumu, un pat cik Luševa šis albums ir ar ļoti retušētām fotogrāfijām.
ir grūti kaut ko spriest par to, vai tas ir oriģināls vai nē, bet kādā ziņā tas rāda, ka šāda veida, šāda tipa portrets ir pastāvējis, kur mēs viņu redzam vēl relatīvi jaunu. Tā, un tagad mēs nonākam jau pie lielās portretu galerijas, kas saistās gan ne ar te redzamo gleznotāju Šoreru, ar gleznotāju Barizienu, bet te ir ļoti interesants moments. Jūs redziet kopā divus portretus, tēvu un dēlu. Un vienā pusē jūs redziet pa kreisi Ernst Johannu, kur gleznojas ir Leonhard Šorers. Tas ir Vēstures muzejam piederošais portrets, kas izstādīts ir mūsu pilī. Un kas ir gleznots 73. Gadā, tātad jau pēc nāves. Tas nozīmē acīm redzot sakarā ar bēru ceremonijām, un kur Šorers ļoti centīgi atkārto to prototipu, kas pirmo reizi viņam ir 765. Gadā, tikai zilā tērpā un atrodas Valence pilī, Francijā. Un kas ir ļoti interesanti, līdz šim mēs domājam, ka Šorers nav gleznojis nevienu Herzog Pēteri. Jo Šorers darbojās Herzog galmā ļoti centīgi. Viņš nebija galvmākslinieks, bet ir vairāk kārt gleznojis. Herzog Jansam Johanam patika viņa tāds skarbais, gandrīz vai uz tādas pārspīlētības robežas sasaucais realisms. Un tagad mēs pēkšņi redzam šādu portretu, kas parādījās nu pat dienas gaismā. Un kas ir gandrīz vai neticam, kā jūs redzēt, Šorers ir paņēmis gandrīz vai to pašu portretu, pagriezis viņu ir otrā virzienā un ielicis Herzoga Pētera seju. Visticamāk, kad tas ir noticis 73. Gadā, es neizslēdzu, ka tas bija kaut kāds pāris, varbūt arī saistīts ar bērnu ceremonijām, un nevelti Pēters ir tādā pagriezienā, ko nu, parasti nelieto šo pusi. Un iznāk tāda spūguļa simetrija, un iespējams, ka viņi kādā bērnu ceremonijā tiešām tā arī tur bija pakārti viens pret otru. Bet viena lieta ir skaidra, ka Pēterim nepatika šis skaudrais Šorera realisms. Un pēc tam mēs neatrodam nevienu Šorera portretu. Un šis portrets parādījās ļoti dīvainā veidā. Viņš vienā grāmatā parādījās kā reprodukcija, maz bildīti. Un tad, ejot pa pēdām, tad šeit lācisošai Mebe Vanagai, tad noskaidrojās, jā, viņa tālāk atrašanās vieta, caur vienu tādu interesantu personu, Frederiks Rozenlēvs, kurš ir cēlies no princeses Vilhelmīnas ārlaulības sakara ar grāfu Arnfeldu ārlaulības meitas Vavas, un bagāts cilvēks, kurš uzpērk visus, kas saistīts ir ar bīroniem. Un savukārt šis portrets gan nepieder viņam, tas pieder viņa kaimiņam. Viņa kaimiņam, kas dzīvo tādā Ominē muižā. Un šī Ominē muiža ir ļoti interesanti, viņa ir netālu no Haliko pilsētas, es tur biju 991. Gadā. Un var apzvērēt, tā portreta tur nebija. Viņš katrās ņā uzreiz būtu mums rādīts, jo muižas toreiz ies īpašnieks, tas ļoti, ļoti vecs kungs mūs izvadīja. Tas ir grāfa Arnfelda galvenā rezidents, tur ir viņa darba telpa, ļoti graznām pie stilā. Šie portreti tur nebija. Kā viņš ir uzradies, nezinu. Diemžēl tā ir tā ļoti necila bilde, ko es redzētu, uzņemts tā kā viņa karājās pie sienas. Pats Frederiks Rozenlēvs arī viņa ir noknieps ar mobīlo telefonu. Nu, jācer, ka mūsu laikas dosies arī dabūt labāku foto no tā. Katrā ziņā fakts ir viens. Herzogs Pēteris neturpināja izmantot Šorera pakalpojumus. Šorers nomira Jelgavā tikai 77. Gadā, bet, vārds sakot, gleznoja vietējo muižniecību. Un Herzogs Pēteris pārgāja uz Barizienu, un šeit ir ļoti interesants portrets. Tas ir laulība portrets, jo 774. Gadā viņš aprecējās otrajās laulībās ar krievu kņazi Jevdokiju Jusupovu. Un kā tas tajā laikā bija parasts, tad tie jauni, nu, sadarinātie, viņi to izdarīja pa gabalu ar portretu palīdzību. Un es ir nolasīt vien ļoti interesantu vēstuli, ko ir rakstījis viens nezināms jelgaunieks
1774. gada 11. februārī no Jelgavas un rakstījis viņu ēstam Johanam von Firksam. Un vēstuļu ļoti amizantu. Tātad, Hercogs pašlaik ir Pēterburgā un nav zināms, kad viņš atgriezīsies. Viss pilsēta gatavojās iluminācijai un arī spiest celt viņam par godavātu tajā brīdī, kad viņš ieradīsies. Viņa jaunās laulātās draudzenes portrets atrodas vecās Hercogienas, tātad Benins Gotlības, rokās. Un tā esot neglīta brunete. Un Barizienam bija jāglezno hercogs, un lai varētu paņemt līdzi uz Pēterburgu savu portretu. Tas nozīmē, ka tajā brīdī februārī jau portrets ir tur. Un viņš ir izvēlējies krievu ģenerāļu uniformu, un paziņoja, ka viņš negrib, ka viņa attēlot ar ķiveri un komandiera zizli. Un tālāk ir tāda saruna ar Barizienu, ka bruņķiveri gan es negribu noteikti, bet Bariziens teica, bet jūsu gaišība taču ir kāds, nav nekāds tur krievu kņas. Pārstāvjotais hercogs jautāja, ko tas nozīmē krievu kņas. Tas ir tāpēc, ka krievu kņas, kaut arī kņas patiesībā ir tikai vergs, bet jūsu gaišība ir valdošs hercogs. Un līdz ar to jūs ir jātēlo ar komandiera zizli. Un Hercogs atbildējis ir, jā, taisnība gan glazno mani, tad ar komandieru zizli, bet bez tās bruņu cepures. Un jūs iespējams pazīstiet šo jocīgo cilvēku, un viņš jau ļoti bieži galmā ir atļaujies pateikt visādas nesaudzīgas patiesības. Vēl tāds interesants štriks, kas arī rāda šī te glaznotāja Bariziena raksturu. Nu, lūk, tātad viņš kļuva būtībā par tādu jau, tā sakot, akreditēto galma glaznotāju, jo viņš 70. Gadā bija kļuvis jau oficiāli par galma mākslinieku. Un te lūk, šis portrets, Baulija portrets, kas tagad ir Arhangelskoja pilī, un kuram līdz nāk tāda smieklīga leģenda, ka to ir glaznojis kāds krievu dzimtcilvēks. Un no šī portreta ir atpazināts portrets, kas ir mūsu pilī, Hercoga audienču kabinetā, un kas, protams, ir pats skaistākais vispār no visiem Hercoga portretiem, kādi ir zināmi. Tas ir glaznotājs akadēmija Petrina, un interesants ir jā to leģendu, kas saistās pat ne leģendu, bet patiesību, ka 10 gadus vēlāk akadēmija Petrina audzeknes Ulrichs von Schlippenbachs, vēlākais literāts un poēts, bija viņa sadūris. Hercogs bija ļoti apvainojies un paņēma portretu projām uz pili, arī savu bisti. Un tikai aizbraucot uzdāvināja portretu savam ārstam un Groškem, un tad vēlāk atkal tas portrets atgriezās akadēmijā Petrinā, un 95. Gadā bija izstādīts arī otrā lielajā vēsturiskā portreta izstādē Pēterburgā, kas bija Taurijas pilī 1905. Gadā. Nu, laimīgi izdzīvojas cauri visiem kariem. Pirms kara Ulmans viņa lika pakārt blakus zelta zālē, tā sauktajā zilajā kabinetā. Tā, un interesanti ir tas, ka reiz izveidoto sejas tipu Bariziens pēc tam ir atļāvies vienkārši atkārtot. Ielikt viņu visdažādākos tērpos, un es teikšu, ka šajā gadījumā viņš neatbilst īsti tam tērpam, kas šeit ir. Pagrieziens ir nu, mākslīgi piekonstruēts klāt, un jūt, ka tas nav īsti
Bet no tā viņš to ir turpinājis, un šeit ir vēl viena versija. Mazāk pazīstams šis portrets ir Vroclavas muzeum Narodove. Tā ir hercoga dāvana 789. Gadā iesveitītajai luterāņu baznīcai Liela Vartenbergā, tātad Bīrona ārzem īpašumā. Viņš tur karājās baznīcā, un tagad laimē kārtā ir nonācis tomēr muzejā kopā ar hercogienes Dorotejas portretu. Un šeit ir vēlreiz tā pati sēņa, ielikt vēl vienā tērpā, bet interesantā veidā šis portrets ir pazīstams tikai no vienas ļoti, ļoti mazas sliktas reprodukcijas vienā vēstures grāmatiņā. Man nav izdevies atrast viņa pēdas. Nekur, ja precīzāk ievai, kura to nodarbojās savā laikā gadiem, taisot 1997. Gadu atvērto 18. Gadsiem portretu izstādi. Lūk, šis etalons, zinām, mērā ir iespaidojis arī šo autoru, Gotlību Šifneru, kas ir Kurzemē daudz darbojies, būtībā ar nelielām variācijām tas pats, un vēlreiz, arī faktiski tas pats pagrieziens, bet tādā tā kā naivākā izpildījumā, bet ļoti interesants tajā ziņā. Tas ir viens no 15 portretiem, ko hercogiene Doroteja Romas ceļojuma laikā bija pasūtījusi vienam itāļu pastelistam. 15 gabali. Tad viņi bija domāti kā dāvans, tā kā vēlākos laikos dāvināja valdnieku fotogrāfijas, tā ir laikā tāds mazs postelīšs. Un viens no šiem pasteļiem ir Liepājas muzejā šis te. Un vēl vienu arī Herder institūtā Mārburgā es ieraudzīju vienā fotogrāfijā, nu, kur pārējie 13 ir, Dievs zin. Tā, un vēlreiz šī seja ļoti interesantā veidā pārceļo uz šādu barizienu portretu, arī ap 780. Gadu, kas ir bijis pārī ar hercogienu Doroteju un pirms kara bija Kurzemes provinces muzejā. Šis portrets interesants ir ar to, ka Bariziens atkārto vienu ļoti 18. Gadsimtā izplatītu stereotipu. Un pirmām redzēt šajā gadījumā viņš tad un te ne tikai ar šo komandieru zirdzi attēlots, bet arī ar to bruņu cepuri, kas viņam tā nepatika. Bet tas viss tāpēc, ka tas ir šajā prototipā. Tas ir prototips, kas ir absolūti fascinējis 18. Gadsimta valdnieks. Tas ir Saint-Rigaud, viena franču ģenerāļa, Louis Antoine, Depardajāna de Gondrēna, hercoga d'Antena portrets. Viņas atrodēt ļoti dažādi datēti, bet es uzskatu, ka 1713. Gads ir tomēr laikam pareizākais. Un pēc tam 1720. Gadā Nicolas Tardieu viņu gravēja. Un tieši šī 720. Gada gravīra, tad ir tā, kas apceļo Eiropu, un visi gandrīz bez izņēmuma valdnieki liek savu ģīmīti ieglasnot šajā te anturāžā. Ieskaitot pat Pēters pirmais paspēja, pirms nāvs vēl tikt šādā veidā attēlots. Un vēlreiz šī pats sēņa parādās ļoti interesantā milzīgā portretā. Tas ir portrets, kas atkal laimīgā kārtā ir saglabājies. Viņam ir virsū arī barzienu paraksts, pie tam izņēmuma kārtā franču valodā, kā parasti viņš to nedara. Tas ir tur glaznes kreisā apakšējā stūrī. 775. Gads, un tas ir speciāli glaznots troņa zālē Jelgavas pilī. Šī troņa zāle bija centrālajā korpusā, nu, tajā daļā, kā 788. Gadā izdega. Tagad tur ir auditorijas, tas ir skatu uz Lielupi. Bet kas ir interesanti? Šo portretu 795. Gadā hercogs Pēters paņēma līdzi uz Saganu. Un līdz ar to Saganas pils troņa zālē. Viņi atradās tieši tādā pašā situācijā pretī tronim, bet šeit mēs redzam arī milzīgo rokoko rāmi, kas diemžēl gājas zudumā. Šeit tas ir redzams pateicoties 19. Gadsimta vidus akvareļiem, akvarelim, kas ir daļa no ļoti lielas akvareļu sērijas, ko diemžēl Talleyrand dzimts pēcnācē izpārdeva vairākos piegājienos, tas viss izšķīda pa privātu kolekcionāriem, bija ļoti dārgi. Viens šāds akvarels maksāja caurmērā 20 līdz 30 tūkstoši eiro. Šo nopirka Silēzijas muzejs, kas ir Gerlicā. Viņš tagad viņa deponējas Posteštēnas pilī, kur ir tas mazs muzejiņš viltīts hercoganē Dorotejai.
Un šeit Sagānas pils redzam, nu, tā kā fotogrāfijās. Tur mēs varam uzpazīt arī gleznas, kas piederē Hercogam Pēterim, un ja to viss varētu savākt kopā, tad ir milzīga, nožīmīga dokumentācija. Un pastāv vēl viens variants no šīs gleznas, kas arī savā laikā noteikti atradās Marē, piedošana atradās Sagānas pilī, jo ir tajā rāmī, standārta rāmī, ko 19. Gadsimta vidū Sagānas Hercogiena Doroteja, ko mēs pazīstam ar Hercogiens Dedino vārdu, lika lielā mērā tādā ierāmēt visu savu to kolekciju. Un šī glazna atradās Marē pilī, bet mēs to vēl runāsim, Marē pils jau ir pārdot, un tagad tas viss ir sadalīts starp diviem dzimts pēcnācējiem, divām dāmām, šis Sagānas Hercogiens meitām. Tā. Nē, piedošana. Tā. Un šeit mēs tagad redzam divus Pētera portrets, kādi viņi bija Kuznēs provinces muzeja kolekcijā pirms kara. Augšā bez rāmja, tur tajā tumsā mēs redzam to bildi, kas ir tajā Rigo tipa tajā anturāžā, un apakšā to, ko nopat, kas te pavīdēja to Gotlība Šifnera. Gleznu. Nu, tiemžēl viss pārējās gājušas vana bojā, vai tā daļa, kas ir pa labi, ar Kuznēs bruniecības pārstāvjiem atrodās Poznaņas muzejā. Un vēl mēs fotogrāfijās varam konstatēt dažus Hercoga Pētera portrets, visticamāk arī šis ir šis Šifnera tipa atkārtojums, kas bija Elējas pilī, pārī ar Angelīgas Kaufmanns gleznoto Hercogienas Dorotejas portretu. Vēl viens tips pastāv, ko gleznojas ir Luigi Remondini. Tas ir viens no Hercoga Pētera stipendiātiem Boloņas mākslas akadēmijā. Šis Remondini bija Hercoga dienestā un ar 790. Gadu apgleznoja Sagānas pils interjērs klasicisma stilā. Un to starpā uzgleznojas arī savu patrona portretu. Nu, diemžēl mums nav izdevies dabūt labāku foto. Šis ir vēl viens tips, kas ir 19. Gadsimta atkārtojums no nezināma prototipa. Nav izdevies atklāt, kas tam bijis pamatā ir. Šī glezna atrodas pie Malagas grāfienas Kristīnas de Bailēnas villā. Arī tajā pašā 91. Gadā, kad es teicu, jo, kad bija Somijā tā Omenē mužā, mēs ar Iju bijām arī Malagā, tādā garā ceļojumā cauri visai Eiropai, apceļojot bīronus, un tur viņi parādīja šo portretu, kurš arī līdz atsēja jautājumu zīmu, kas ir bijis prototips. Nu, nevar runāt īsti par prototipu šajā te mazajā bildītē, kas ir gleznojams uz tasīts vāk, ko tādā pavisam dīvainā, ļoti, ļoti sarežģītā veidā mūsu muzejam izdevās nopirkt no vienas kolekcijas Maskavā. Tā, un tagad tālāk ir vēl viena lieta. Ceļo internetā, un ne tikai internetā, arī zolīdās publikācijās, vairāk portreti, kam nav nekāda sakara ar Hercoga Pēteri. Un ja jūs internetā uzklikšanāsiet, jūs dabūsiet īpaši to labajā pusē šo portretu, un viņi abi pieder Nacionālajiem muzejam Stokholmā un jau no 95. Gada ir Gripsholms kolekcijā. Šo te fotogrāfiju pa kreisi Ievai atsūtīja jau ļoti, ļoti sen tāda Karšonas kundze no Stokholmas, un viņi tur tiešām tā arī iet pie tam interesants pāris. Tie divi pāri, Hercogs Pēteris un viņa pirmā sieva, Karolīna Luīze. Nu, liek teikt, ka tai dāmai, kas tur attēlos, nav ne mazākās līdzības Karolīna Luīze. Tas rāda šo ārkārtīgā nosacītības pakāpi, kas eksistē tā laika valdnieku ikonogrāfijā. Un tā viņa joprojām iet, un neviens nav pamanījis ļoti vienkāršu lietu. Pastīties lūdzu uz šiem diviem portretiem. Tas reiz arī ir atbildes jautājumu, kāpēc viņa Zviedrijā, kam Zviedrijā vajadzēja Hercoga Pētera portrets. Tas ir Zviedrijas karaļa Adolf Frederika brālis, Oldenburgas hercogs, Friedrichs Augusts, starp citu Katrīnas otrās tēvots. Un tāpēc viņam arī bija tie paši ordeņi, kas bija Pēterim, un
Es nezinu, vai tā ir sajaukšana, vai vienkārši vienaldzība, vai izklaidība. Nu, īsti sakot, nu skaidri mēs redzam, jā, tas ir šis pats cilvēks, jā, Frederiks Augusts ar to pamatīgo zodu, tādu kā galīgi nav. Pēteriem, kuram ir tāds samērā tāds šaurs zods, šaur tā vaigu daļa un tāds neliels zodiņš. Bet, nu, lūk, jā, un tā viņi ceļo un duši un ilgi vēl ceļos. Un pēc tam viss šīs te aptuvenības, paviršības. Iedomājoties, pagājušā gada 7. novembrī Berlīnas Cisoņa nams historijā pārdeva šo portretu, pēc tam uz kataloga vāka pat bija šis portrets. Kā Hercogs Pēteris? Nu, patiesībā tur jau neapbriņot atceredzams, tas ir Hercoga tēva, Ernsts Johans portrets, starp citu, arī kuzens princis Ernsts Johans Bīrons viņu nopirka, tagad viņš karājās ņem mājās. Tā ir pārējām pie grafiskajiem darbiem, un galvenais zināmais grafikas darbs ir Zamila Kītnera 781. Gada gravīra, un līdz otrajām pasaules karam Kurzemes provinces muzejā bija arī Kītnera zīmējums 666, starp citu daudz labāks par gravīru. Kītners nav labs gravīrs, viņš ļoti savs, ļoti aptuvens, viņam trūkst detaļu un trūkst tāds elegants. Viņš ļoti skaisti uztais ornamentu, bet ne ģīmjus. Bet kas pavisam noteikti runājam par grafiskiem darbiem, ir tūs oriģinālam. Tas ir šis vienkāršais zīmējumiņš. Tas ir Heinricha von Offenbergs skicīte. 790. Gadā, pirms kara arī bija Kurzemes provinces muzejā. Nu, skaidrs, ka viņš ļoti, ļoti līdzīgi viņu uztaisīja. Un mēs varam teikt, jā, tas ir viņš. Jā. Jo vispār ir tādā mērā, pa citā mērā ir novirzēm. Tālāk medaļas. Medaļas arī mēs zinām mērā varētu uzstīt pa portretiskām. Nu, dažkārt nosacīts, bet dažkārt pietiekoši tūs oriģinālam. Tā ir pirmā. 763. Gadā divainā veidā viņš šeit titulēts ir nevis par princi troņmaltnieku, bet jau par Hercogu Pēteri. Un tad vēlāk, šeit ir sakarā ar Akadēmiju Petrīnu iesvētīšanu, 775. Gadā, nu, diezgan nosacīti. Bet jau samērā portretiski ir ļoti laba medaļa sakarā ar Akadēmiju Petrīnu 4 gadu jubilēju. Tas ir Berlīnas meistars Abrams Abramsons. Šeit jāuzmanās, viņa iet apgrozībā kā viņa tēva Jakoba Abrahama. Darbs. Patiesībā šeit skaidri redz apakšā Abramsona paraksts. Tas bija iepriekšējā meistara dēls, ļoti talantīgs un jau kaut kā 20 gadu vecumā nevainojami strādāja savu tēvu darbnīcā. Ļoti labs un ļoti arī portretisks darbiņš. Interesanti arī, ka pastāv gravīra no šīs medaļas. Un šis pats tips tika lietots arī 780. Gada Kurzemes sudraba daldarī. Un vēl šis pats tips izmantots ir biskvīta porcelāna plaketēs, kas ražots ir KPM, tātad šajā Berlīnas porcelāna manufaktūrā. Un pavisam brīnišķīgs plakets, precīzāk medaļas, protams, parādās ļoti interesantā sakarībā. Saistībā ar 1785. Gada Hercoga Pētera ceļojumu uz Romu. Tas ir vesels pavērsiens viņa dzīvē. Viņš ilgstoši rokoko piekritējis pārvēršās absolūtā klasicismu dievinātā. Jā. Un šeit top ļoti interesanta medaļa. Medaļa ir veltīta Akadēmijai Petrīnai 10 gadu jubilējai. Un viņa darina medaļu meistars Karls Leberechts. Un neizprotamā veidā pārējot uz šādu, nu ganīs pilnīgi neportretisku romiskā imperatora tēlu apspēlējošu veidu. Šeit ir divi varianti. Labajā pusē ir Rīgas vēstures kuniecības muzeja eksemplārs un kreisajā pusē ir pilnīgs fenomēns. Tā ir kolekcionāram Graudiņam piederoša zelta medaļa. Viņa pāris gads bija izstādīta mūsu pilība, tā viņš paņēma, diemžēl, viņu projām. No, tai bija nedaudz eksemplāri, ko Hercogs atņemot izdāvināja kādām valdošajām galvām. Un viņa ir gūst lielu popularitāti arī caur šādu te gravīru. Jā, itāļu gravieris Francesco Rosa Spina pēc grāfa Džīnī Metta, kādā veidā grāfa Džīnī. Tāda zīmēja arī, protams, nav izdzināts, bet nu ļoti labi gravīra. Un
Vēl atkārtotā veidā pats lielais Giovanni Battista Piranesi ir taisījis šo te kreisā pusē gravīru. Vienkārši šādā veidā viņi parādījās vienā tādā vēsturisku rakstu kopojumā. Un šī pati medaļa kalpoja par pamatu, kas par Švendimana medaļai, ko Boloņas Mākslas akadēmijas senāts izdeva 1786. gadā par pateicību Hercoga Pētera iedibinātie stipendijai. Un saglabājies arī šīs medaļas modelis. Bet vēl tādā pārspīlētākā veidā šī pateicība izpaudās gigantiskajā piemineklī, ko joprojām jūs varat apstīties akadēmijā Klementīna Boloņā, iedomājieties. Hercogs Pēters ir klusā kautrīgā personība, kā tāds dusmīgs romiešu imperators uz šādu varena klasicistisku piemineklu. Nu, tiešām ļoti skaists piemineklis, nav ko teikt, ja viņš ir ģipša atlējumā, kas mūsu pils Hercoga Adama zālē redzams. Jā, tas ir Telnieka Giacomo di Maria darbs. Boloņas Mākslas akadēmija tiešām parādīja ļoti izteikti savu lielo pateicību. Vai. Un šeit ir vēl viens turpinājums šai dīvainajai medaļai. Un tas ir barelievs ar savādu likteni. Vesels divus gadus Berlīnas telnieks Johans Gottliebs Pfeffers strādāja pie vairākiem telnieciskiem darbiem Hercoga Pētera mauzolejam, kas tika celts pēc arstekta Šulca Meta Sagans pils parkā. Traģisks liktenis. 81. gadā viss barelievi bija pabeigti, mauzolejs uzcēla un 84. gadā viss bija gatavs iesvētīšanai. Bija jau bērni, bija iestudējuši dziesmiņu, ko vajadzēja dziedāt ceremonijā. Un pēkšņi Bobrs upe pārplūst, apskalo šo mauzolēju, praktiski viņu izdemolē. Un 844. Gadā mauzolēju palieks novāca un ciļņus pārvietoja uz pili. 899. Gadā Hercogs Talērāns Sagans pils inventāri lielā mērā izpārdeva. Un šis ciļnis figurē šis barelievs figurē pārdošanas sarakstā, bet viņš nav pārdots izrādās. Viņš bija atgriezies apakaļ Sagans pilī un ļoti interesantā veidā bija nokļūst Marē pilī. Lūk, šis tēls, kur es redzams es pirms pāris gadiem, Marē pilī, viņš karājas pie sienas. Ļoti interesants stāsts, jo es jau pieminēju Hercogienu, šo Sagans Hercogienu Violeta. Violeta viņa pirmajās laulībās bija precējusies ar grāfu de Portales un otrajās ar franču diplomātu Gastonu Paļevski, de Gaulle tū draugu. Un kopā de Gaulle viņa bija Polijā un panāca no dīvainu vienošanos ar Polijas valdību. Un Hercogienu dabūja veselu rinda portretu un visādu piemiņas lietu, kas bija Polijas muzejos nonākuši, vai kas bija Sagans pilī. Un līdz ar to viņa nonāca Hercogienē piederošajā Marē pilī. Bet stāsts ir skumš. Te es redzams 21. Gada septembrī. Šobrīd pils jau ir pārdot. Vienam čehu miljonāram, kurš tur ierīkos kārtējo viesnīcu. Cilnes gan ir pie grāfienas Segalēns de Portales, kur atrakstīja, ka nu, protams, viņa izvāca visas piemiņas lietas, un tas ir tagad viņas mājās, bet nu, žēl. Arī žēl, tas Marēja pils bija viena vieta vēl, kur vecais dzīves stils vēl darbojās pilnīgi tādā vecā veidā, bet tas viss aiziet arī Francijā lielā mērā. Jā, un vēl paliek pāri siluete, tajā laikā ļoti izplatīta lieta. Šeit ir ļoti tāda mīlīga siluetiņa. Brocas krājumā vēl ir vairāk silueti vairākos krājumos, un Rīgas vēstures kundniecības muzejā ir viens un un tad mēs varam beigt jā, ar vienu skumju siluetu uz bēru ceremonijas aprakstu, sakarā ar Hercoga Pētera bērēm. Viņam patiešām neveicās. Vispirms viņa apglabāja katoļu baznīcas vienā tādā piebūvē Sagans pilsētā. Un tur viņš gulēja, gaidīja, ka viņa pārvedīs 84. Gadā pabeigtajā mauzolē, es jau teicu, mauzolē
cieta. Un tikai 846. gadā viņa zārku pārvietoja no tās kapelas uz jaunu izveidotām dzimtas kapenēm Zemsaganas luterāņu baznīcas torņu. Nelēma tāda, ka šīs kapenes bija izveidotas ārkārtīgi pieejamā vietā. Viņas bija torņa telpā, ka iegāja iekšā aiz durvīm, uzreiz jūs bijāt jau pie dzels restēm, un caur restēm jau varējāt redzēt zārkus. Zārki tur bija Hacogs Pēters, Hacogena Doroteja, viņa meitas Paulīna Johanna, un vēl viens no blakus līnijas, viens princis Bīrons. Pēc kāda laikā viņi tādā mērā izdemolēja, ka 91. Gadā, kad dzimt tur finansēja to savākšanu, tur atrada dažas kauliņu šķēpelītes, ieliko kastītē. Un viņai pielika klāt mazu ovālu miseņu plāksnīti, kurās likteņa ironijas bija no Hercogenas Dorotejas zārka. Jo viņa zārka epitāfija plāksnītes bija savā laikā nocitēts vienā aprakstā. Un patiesoties tam, mēs varam konstatēt, ka šī vienīgā konkrētā lietiņa, kas tur vēl gulēja tajā kapeņa velvē, bija no Hercogenas Dorotejas zārka. Tā kā mēs nevaram noiet kapenēs, apstīties viņa tur guļoša zārkā, no viņa nav pāri nekā. Līdz ar to mēs skatījāmies, jā, viņa sejas, dažādās sejas, un tas viss ir pilnīgi efemērs, jā. No Hercoga Pētera paliek pāri tikai tas, ko mēs redzējām, bet paldies Dievam arī viņa darbi, viņa varbūt mazāk politiskā darbība, bet viņa pilis, viss tas, ko viņš ir paveicis, viņa milzīgais mākslas priekšmetu krājums, kas neapšaubām ir visu laiku vērtīgākais, kāds vien bijis un ar ko tagad nodarbojās doktori Vanaga pētot, jā, šī krājuma tālākos likteņus. Jā, personība, kura veda spilgtu dzīvi, bet kā jau es teicu, jā, aizgāja no šīs dzīves izzūdot, neatstājot aiz sevis neko. Paldies par uzmanību. Paldies Lansminkungam par brīnišķīgo ieskatu Hercoga Pētera ikonogrāfijā. Man liekas, ka tādā apkopojumā un daudzumā Hercoga portretas vienkopas mēs diez vai iepriekš bijām redzējuši. Tā kā ļoti skaisti varējām redzēt, kā izmainās Hercoga sejas panti. Nu, jautājums klātesošajiem, vai ir tiešām kāds jautājums, ko vēlētos uzdot pavisam īsi, jo laiks ir sasniedzis jau limitu? Paldies. Bija 15 gleznas, ja, un otra glezna, kā es sapratu, bija kaut kur Vācijā atrasta Marburgā, vai kur? Var pakomentēt, lūdzu. Lansmenkungs jautājums bija par to portretu, kas bija no Marburgas. Kā? Marburgā, kurā bija tā Marburgā, šī portreti ir skatāmi. Marburgā? Es pieņemu, ka tās bija foto reprodukcijas no Marburgas. Marburgā nav pārāk daudz. No Marburgā, paldies Dievam, jā, tad ir tas, ko es jau rādīju, tas ir zīmējumi, sagatavojami zīmējumi un vēl viens kopskats no muzeja, bet kopumā Marburga nav šajā ziņā bagāta. Nē, Hedera institūcijā. Bildarhīvā nebija nekā tāda. Nē, laikam viens skats no KPM iekštelbs, bet kopumā Marburga nav šeit tas īpaši. Paldies. Skatījos kroļus. Kroļus, kāds kroļus bija viens, un tas bija gan pie Ainsli, gan pie Pētera. Kroļus reāli viss, vai ne? Bet tikai viens. Kronis, jā, šis jautājums par kroni ir ļoti sarežģīts, jo neviens viņu īsti nav
redzējis, ja kroņa apraksts ir kā eksistē hercogens Johana kronas, ir pieminēts, jā, kā tur kroņa, tur kaut kādu vienu daļu pārdod. Bet kas ir dīvaini? Šis kronas atsimdot nefigurēja tā pa īstam, jo portetos viņš parādās dažādos veidos. Tas nozīmē, ka arī Bariziens nav viņu redzējis, jo viņš ir attēlots dažos gadījumos kā kronis ar apakšējo daļu, kas ir ar tāda stīpa ar žuburiem. Un tad ir tie loki. Un citos gadījumos viņš ir attēlots, kā sautais tas tā firsta cepure, kur apakšējā daļa ir nevis šis metāla izstrādājums, bet sermuļādas apmale tāda cakaina. Tas, ko sauc par Fürstenhut. Un pie tam arī šis pat tas stīpu skaits ir attēlots ļoti nosacīts, un kaut kur vienā portretā ir pat vesels 5 redzamās stīps, kas nevar būt, ir tikai 3 redzams. Nu, tā kā man ir radies iespējas, ka neviens gleznotājs viņu nav dabā redzējis, un savukārt hercoga Pētera kronis, nu, nav arī īsti aprakstīts nekur, bet viņam bija jābūt, tas ir pilnīgi noteikti, tas pieder pie regālijām, un viņš kaut kur eksistēja kādā seifā, jā. Kāpēc viņš netika nolikts vismaz gleznotājiem priekšā, man nav skaidrs, bet es uzskatu, ka viņi visu attēloja kaut ko nosacīt, izdomātu. Paldies.